asociācijas vēstule ir uzaicinājuma iesaistīties asociācijas darbībā. Paldies, darbinieki ir apmeklējuši jau vairākas asociācijas rīkotos pasākumus, un asociācijas vēstulē mums ir arī minētas tās priekšrocības, kādas varētu būt, var tikai piebilst to, ka esot šajā asociācijā, kurā ir gan juridiski biedri, gan fiziskas personas kā biedri, mums ir iespēja nu, teiksim, ātrāk piekļūt pie informācijas, kas varbūt vēl nav bijusi oficiāli, saņemt apmācības, kuras citur nav iespējams, un protams, biedriem ir vai nu 50 vai 100% atklāta apmācību un pasākumu apmeklēšanai. Mūsu ieteikums ir izvēlēties juridiskās personas biedru status mitīgs, nozīmē, ka atlaižu kvota ir 500 cilvēkiem, ja kuriem 500 cilvēkiem no pašvaldības pasākumu apmācību apmeklēšanai. Un 5 cilvēku kvota šī dalības maksa gadā ir 500 eiro. Paldies, jautājumu uzņēmēju. Ir priekš mūsu izvīta domas, ir sagatavot vārdu, vai tas pārbūt balsot? Pret? Atturās, paldies. Par rokas valdes pašvaldības Mēnjālas pagas pārvaldes darbā ūdens piedrādes un organizācijas sarākšanas un attīstības maksas apmaksas.